tramvaja tilts. Nerunīgs, nemīlu pļāvā plīvu. Es esmu un ar to pietieku. Es zinu savu darbu, zinu savu vietu. Man mans uzdevums skaidrs. Es zinu, kas ir mans. Turēt vienā rokā Jaunliepāju un otrā Liepājas centru. Savienot krastus. Tas mans darbs. Tas ir mans. Turēt muguru taisni un prātu vēsu. Liepājas tramvajas liedes ir mans mugurkauls. Mana pašapziņa. Apzinīgi padodu roku katrai tramvaja vadītājai un apzinīgi pavaržu otrā pusē vaļā. Un sagaidu atpakaļ ceļā. Man nav vājiem. Nu, varbūt mašīnas. Jā, jau prasāt tās gan. Atminos laikus, kad tas bija kaut kas neredzēts. Dzels, rumaks, gumijas pakaviem. Nu, spēja tik skaitīt un izskaitīt, cik tās dažādas, prastas un glaunas, senas un jaunas. Esmu grāmatvedis, lietvedis. Katrai dienai man sava grāmatvedība. Skaitu. Skaitu auto, skaitu ļaudis, skaitu tramvaja vagonus, skaitu zem sevis braucošās laivas, skaitu dienas un gadus. Kārtībai jābūt. Cik vienā virzienā, cik otrā, viss ir piefiksēts. Neviens cits to manā vietā nedarīs. Dusmojos, kad nav kārtības. Kad zemes auto bez prāta, kad triecas, vai nevar tā rāma? Arī tie gājēji. Vai jāskrien galvu nodūšam, steidzīgam un neko neredzošam? Tak apstājies. Palūko ezeru, palūko, kas par spēku tajos pasaules ceļotāju kuģīšos, kas piestājuši uz jūras pusi. Nav jau tik traki, apstājas arī, bet gribētos tos vairāk apturēt, pieturēt pašus pie sevis. Zinu pasaules valodas. Katra jahta man iemāca pa pasaules vārdam. Man tak cienīgi ir jāsagaida, jāpastāsta ceļiniekiem viņu mēlē, kur atbraukuši. Jāpastāsta, ka šī pat īpašu vietu. Nav laika vairs krāpāt, nāk tramvajs jāpadod roku un jāierakst savā piezējā laika grāmatā, cikos pārbraucas un uz kuru pusi. Es neesmu radīts, lai krāpātu, esmu, lai turētu kopā, lai vēstu. Esmu tramvaja tilts, es esmu Liepāja.